kas notiek Japānas tautsaimniecībā. Japānas tautsaimniecības izaugsme 60. gados bija ļoti strauja. Taču jau 20 gadus Japānas tautsaimniecība gandrīz neaug. Tā nespēja pārvarēt nekustamā īpašuma krīzes radītās sekas. 15 gados nekustamo īpašumu cenas kritās par 90%. Tādēļ Japāņi joprojām naudu tērē piesardzīgi un uzņēmēji mazāk pelna. Valsts cenšas palielināt uzņēmumu un iedzīvotāju rīcībā esošo naudas daudzumu. Tādēļ valdība uzsākusi ļoti lielā apjomā atpirkt no iedzīvotājiem un uzņēmējiem valsts obligācijas un citus vērtspapīrus. Japānas akciju tirgus aug un jenas kurs krīt. Tādēļ Japāņu ražotājiem kļūst vieglāk savas preces pārdot un pelnīt ārvalstīs. Laiks rādīs, vai šoreiz Japānai izdosies ielikt stabilus pamatus izaugsmei.